Re, viss ēters ir te! Civilā aizsardzība Latvijā ir novārtā atstāta joma, tāpēc plašas revīzijas nu pat secinājusi valsts kontroli. Un tas nozīmē, ka kopumā katastrofu pārvaldīšana un krīžu vadība valstī ir vāja. Par to gūtu pārliecību gan COVID-19 pandēmijas laikā, gan pētot Latvijas paveikto gatavībai kara un militāra apdraudējuma gadījumam. Plašāk stāsta Vita Anstrate. Nemākulīgi un vāji pārvarētas krīzes un katastrofas negatīvi ietekmē kā cilvēka dzīvību un veselību, tā arī valsts ekonomiku kopumā. To īpaši spilgti izgaismojusi Covida krīze, kuras laikā valsts kontrole sāka savu analīzi. Dažādas institūcijas, darba grupas un padomes, kas pieņēma lēmumus, tika izveidotas tikai krīzes laikā. Neskaidrs atbildību sadalījums un dažādu pārvaldības modeļu meklējumi ārkārtējās situācijas laikā noveda pie dažādu būtisku jautājumu kavēšanās. Pārsvarā tur bija cilvēki, kas nav apmācīti krīzes situācijām, proti bez attiecīgas sagatavotības. Tie ir tie paši kolēģi, kas strādā ar politikas plānošanas dokumentiem. Mēs aicinām arī ministru prezidentu vērtēt iespēju veidot šo te augstu līmeņu krīzes vadības institūciju, kas būtu kompetences centrs visu krīžu gadījumā, bet kas arī būtu šī te vadošā institūcija liela mēroga krīžu pārvaldībai, nu, piemēram, kāda bija COVID-19 pandēmija. Ziņojumā izgaismotajām problēmām piekrīt veselības ministrs, kurš stāsta, Covida krīzē veselības ministrijai bijis jārisina arī citu ministriju un pašvaldību atbildībā esošie jautājumi. Krīzes vadības koordinācijas procesi arī nesot bijuši izcilā līmenī. Tā vietā, teiksim, veselības ministrijai tika uzdots gatavot normatīvos aktus par visām ministrijām. Tostarp arī brīžiem bija tā, ka mums citu ministriju vietā nācās arī šo reālo saturu gatavot. Nu, attiecīgi, piemēram, ekonomikas ministrijas vietā kaut ko, kas attiecās uz uzņēmējiem vai citas lietas. Revīzijas noslēgums sakrit ar laiku, kad Krievija sāka karu Ukrainā, un arī šim aspektam revidenti paguva pievērsties. Secināts, ka Latvijā sagatavošanās darbi iespējamam militāram iebrukumam un cilvēku masveida evakuācijai veikti vien daļēji. Kā arī pēdējo reizi valsts līmeņa civilās aizsardzības mācības notika pirms 6 gadiem. Tajā brīdī, kad armija sargā mūsu robežu un cīnās pret pretinieku, tas lielais jautājums ir, cik civilajā jomā mēs būtu gatavi parūpēties par saviem iedzīvotājiem. Un te ir tiešām ļoti daudz darāmā. Būtu svarīgi sakārtot šos civilās aizsardzības plānus, lai tur būtu reāli pasākumi, kas iedzīvotājiem ir noderīgi. Šobrīd mums situācija kardināli mainīsies. Tikai pusgadu atpakaļ, nu, mēs tā ir pārkārtojam sistēmu. Kopā ar ekonomikas ministriju pārskatām būvnormatīvus, lai visās, tur visur, kur tiek būvēts jaunas sēks, tikto būtu prasība izveidot arī patvērtnes priekš iedzīvotājiem. Redzam to, ka pēdējos 4 gadus nav vispār nekāds finansējums piešķirts priekš valsts materiālu rezervju pilnveidošanas un papildināšanas. Norāda iekšlietu ministrs minot, ka revidentu ieteikumus ņems vērā. Valsts kontrole tāpat plāno vērsties pie ministru prezidenta, lai pārrunātu secināto un sniegtos ieteikumus. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.